Mani sauc Aija, mans uzvārds ir Utkina. Mans pamatdarbs ir Dagdas vidusskolā. Paralēli darbojos Dagdas invalīdu brālībā Nema par brīvprātīgo. Darbs brālībā ir iemācīt cilvēkiem ar īpašām vajadzībām dejot. To varētu nosaukt par savu veidu, tādu deju terapiju. Kad invalīdu brālības Nema vadītāja Mārīte mani uzrunāja un aicināja dejot, jo iepriekš es mācīju dejot tautiskās dejas skolēniem, un to es pratu ļoti labi un zināju. Mums jau bija 5 gada jubilejas, gads tuvojās, un es sapratu to, ka gribās šiem cilvēkiem tā kā jau tādu jubileju īpaši atzīmēt. Kaut kādu koncertu programmiņu sākām kaut ko tipināt, sākām kaut ko kustēties, un kaut kas mums neiznāk. Saprotam to, ka vajadzīgs cilvēks, kuram ir kaut kāda tomēr pieredze. Vienu brīdi man likās, ka nu, laikam nē, kad es nevaru. Bet brālībā bija viens jauns puisis, un viņš teica, es gribu dejot. Un tad es sapratu, nē, es nevaru atstāt šos cilvēkus. Es esmu viņiem vajadzīga, un viņi ir vajadzīgi man. Pēc pusgada pie mūsu biedrībā ienāca Aivars. Viņš tāds bija tiešām tāds drūms, mazrunīgs, sevī tāds ieslēdzies. Un tad tā iesaka, paklau, sāksim kaut ko darīt, kustēties arī. Bo mņa želāņa bila, mņa daža takom mičtāt nemoks, tā būtu tansāvēts. Nu, kā te razgavarīlis s Mārītei tam, što jēst pedagog, Aija, Utkina. Viņa sapnis bija dejot valsi. Mums uzdevums bija izdomāt, piemērot, pielāgot viņam to dēju. Tā arī viss sākās, un mēs turpinām vēl joprojām. Ja tu spēj to izdarīt, jā, ar to, ko tev ir devis talantu, jā, kāpēc tad, lai nedalītos ar otru.